Viena Latvija. 118 dziesmu un deju svētku vēstneši. Viena kopīga sajūta. Lepojamies no visas sirds. Dejoju no pirmās klases. Ļoti, ļoti patīk dejot tautas dejas. Turpināju dejot arī vidusskolā. Tad, kad pabeidzu vidusskolu, tad mācījos Rēzeknes skolotāja institūtā, apgūvu tautas deju kolektīvu vadītāju profesiju, papildus sākums skolas skolotājam. Pēc skolas beigšanas sāku strādāt savā vidusskolā, Zasas vidusskolā, vadu deju kolektīvus. Tas ir daudz atbildīgāks darbs šobrīd, braucot līdzi bērniem vai pieaugušajiem kā vadītājai. Tas ir citādāk nekā būt pašam kā dalībniekam. Tā ir ļoti liela atbildība. Laiks tiek saplānots, katram kolektīvam savas stundas, regulārs darbs. Ģimene ir lielākais atbalsts, lielākais palīgs. Tie, kas mani saprot, tie, kas arī dejo. Dejo gan draugs, gan meita ar dēlu. Arī mani vecāki savulaik ir dejojuši. Laikam jau tas nāk no turienes. Deja ir mana dzīve. Deja dod man spēku. Deja dod man izturību. Reizē arī radošums tajā visā ir klāt, kas ļauj man nestāvēt uz vietas, vienmēr būt kustībā, griezies, kur gribi, vienmēr būsi ar skatu pret debesīm. Lepojamies no visas sirds!